pensiju plāna un pārvaldnieka maiņa. Kā mainīt esošo pensiju otrā līmeņa pārvaldītāju un ieguldījumu plānu? Savas pensijas otrā līmeņa pārvaldītāju to var mainīt vienu reizi gadā, bet ieguldījumu plānu pie esošā pārvaldnieka divas reizes gadā. Veikt plānu nomaiņu to var latvija.gov.lv. Atver sadaļu VSA informācija un pakalpojumi, dodies tālāk un autorizējies. Izvēlies skatīt vairāk un dodies tālāk. Apskaties un izvēlies sev piemērotāko pensiju plānu un pārvaldnieku. Ievadi nepieciešamo informāciju un nosūti iesniegumu. Esi atbildīgs par savu pensijas uzkrājumu.